Re! Viss ēters ir te! Šī ir jau 8. diena, ko topošie zemesargi pavadā dažu poligonā. Viņi sadalīti vienībās, katra aptuveni 30 cilvēku liela. Gan vīriem, gan dāmām jāiziet no savas komforta zonas. Ādažos viņi apgūst pirmās palīdzības un arī šaušanas iemaņas. Iemācās komunicēt viens ar otru, rakt tranšais un citas vērtīgas lietas. Šādi tiek iziets zemesardzes pamatapmācību kurs. Viens no cilvēkiem, kurš iziet zemesardzes pamatapmācību, ir Latvijas televīzijas raidījuma Gudrs vēl gudrāks vadītājs Kaspars Ozoliņš. Ir karsti, ir smilšaini, oda koža, sviedri tek. Es vingroju ikdienā, bet nu, tās vīdes neesmu. Es neesmu viens no tiem, kuri savu maiciņu var izgriezt un sviedrus tecināt, bet te mēs varētu, laikam, es domāju, dzert tos sviedrus. Bet priecē tas, ka biedri svīst vairāk. Priecē tas, ka vēl izturam. Neskatoties uz grūtībām, arī viņa vienības biedri Didzis Neļķi un Reinis Vasarietis, kuriem ikdienā ir vairāk sēdošdarbs, savu izvēli pievienoties zemesardzē nenožēlo. Viņi ir pārsteigti par augstu apmācību līmeni un instruktoru profesionalitāti. Ir grūti, bet ir izdarāmi. Tās grūtības pat ir tādas foršas. Būtu droši vien garlaicīgi, ja nebūtu grūti. Iepazīstam jaunas savas šķautnes, kas būtu mazāk miega, vairāk karstuma. Apģērbs ne tik ātri žūstoši, bet tas rūda raksturu parāda, cik grūti ir situācijās, ka tu neesi vairs komfortā un nevar pagriezt augstāku vai karstāku temperatūru. Palīdzēs arī grūtākos brīžos saprast tas, ko tu esi spējīgs. Iemesli, kāpēc cilvēki nolēmuši iestāties zemesardzē, visiem ir vienādi. Zemesardzē pievienoties nolēmu tādēļ, ka sapratu, sākoties karam Ukrainā, ka es Latviju nepamatīšu. Bet neprast rīkoties vajadzīgā situācijā ir pavisam negodīgi, gan pret sevi, gan pret tuvajiem. Droši vien viens variants ir naglot savus mājas logus ciet un braukt prom, bet kaut kā tas neliekās tas, ko gribētos un vajadzētu darīt. Apmācību laikā jārēķinās, ka pavēles ir jāpilda un tās ir jāizpilda precīzi. Ja ir kādi pārkāpumi, tad būs jāpiepumpējas. Es esmu viens no tiem, kurš visvairāk ir dabūjis kaut kādus sodus un atspiežos, laikam, no rīta līdz vakaram, kas tad Ozoliņš lejā un atspiežos, bet vēl turos. Pēc maskēšanās nodarbības vienībai tālāk jādodas uz nometnes ierīkošanu un tranšēju rakšanu. Nakts būs jāpavada mežā. Reinim Vasarietim līdz šim šķitis, ka viņam ir miega problēmas. Nometnē saprats, ka tā nav taisnība. Ar gulēšanu mežā ir ļoti labi. Visi, kam ir miega problēmas, es domāju, ka naktī 4. Pie šaušanas, atrodoties aptuveni 50 metrus tālāk, cilvēki vienkārši gulē pilnīgi beigti. Zemesargu pamatapmācību kurs ilgs 3 nedēļas. Jaunie zemesargi to var iziet gan vienā piegājienā, gan sadalot šīs dienas pa nedēļas nogalēm. Ulds Birziņš, Zigurds Eicāns, Latvijas televīzija.